Pēc tam, kad aizvadīts konkurss Supernova, mūsu kalendāros jau iezīmējas nākamie datumi – 9. un 11. maijs, kad attiecīgi notiks Eirovīzijas otrais pusfināls un fināls. Šogad konkurss norisināsies Zviedrijas pilsētā Malmē. Un kā noskaidroja sestdienas vakarā līdz ar uzvaru Supernovā, iespēju Eirovīzijā pārstāvēt Latviju ieguvis dziedātājs Dons ar dziesmu Hello. Un šorīt viņš ir pie mums šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau apsveicam no savas puses. Paldies, paldies! Es domāju, cik tu esi paspējis jau saņemt apsveikumus? Vai varbūt kādu reģistru ieviesis, varbūt savus sekretārs tevi ir, kas sāk dokumentus kārtot, un tomēr diezgan daudz būs tagad arī saziņo aidzīgi ar pasauli. Apsveikumi birst un liels paldies visiem. Paldies par atbalstu Halau. Jā, bet... un, jā nu, saviļņojoši. Paldies visiem. Nav kaut kādi jauni draugi jau pie apvāršņa parādījušies? Zin, ka cilvēks iegūst jaunu statusu, jaunu pakāpi, nu, vismaz formāli domājot, uzreiz parādās kādi, kas grib vairāk draudzēties, tuvināties. Nu tā. Interesanti. Nu, tad jāpievērš būs uzmanību. Jāpievērš kā? Tas ir interesanti. Mēs visi pieredze arī dažām izmaiņām. Bet vispār kā ritēja Supernovas konkurss? Atskatāmies druski emocionāli pats. Nu, tas tāds labs jautājums. Es pat nevaru pateikt, kā, jo es tikai koncentrējos uz savu priekšnesumu. Es tā varbūt nepievērsu uzmanību, kā tas tiek veidots no malas. Jā. Bet par to emociju karuselu tieši domājot, man liekas, ka tajā fināla vakarā nu, bija tā, ka kamuls kaklā vai ne? Un... protams, absolūti. Un tas bija tāds atvieglojums arī, ka tas ir aiz muguras. Nu, tas ir pagājis un... tās trīs minūtes prasa to emociju sakoncentrēt visvairāk. Un tad, kad tas ir izdarīts, tad ir tas saucamais atlaidiens. Un tad nāk asaras vai teiksim, citais smiekli var nākt. Nu, visādi emociju izvirdumi. Tā kā, nu, tas bija, jā, nu, tur kadrā jau arī asars man aizgāja pa gaisu. Mm-hmm. Nu, tas ir, es normāli, es tāds rauduls esmu pa dzīvi. Man liekas, skaisti cilvēkiem jau to patiesumu gribās redzēt un to īstumu. Droši vien tas arī ir daļa no tavas veiksmes vai tev pašam, vai tu esi domājis par to? Nu, kā man izdevās šogad uzvarēt? Kas bija tas mana panākuma atslēga? Es vienkārši, manuprāt, darīju to, ko es daru. Es stāstu un šis bija viens no tiem stāstiem. Un, nu, strādāsim pie priekšnesuma lielajā Eirovīzijā. Un... stāstīsim stāstu no jaunu. Kas tur būtu, tavuprāt, jāliek klāt, jāmaina? Bet šobrīd tas tā vienmēr notiek, kā mēs zinām. Nu, tas skatu paredz to, ka vajag izmaiņas. Skatu prasa, jā, bet vai tev ir pašam jau tagad redzējums, ko tu no savas puses, es nerunāju par dažādiem konsultantiem, vizāžistiem un tam līdzīgi, kas nāks arī klāt, par to, ko tu vēl tur saredzi, ko vajag likt klāt? Jā, man ir tāda sajūta, ka dažas tādas bildes priekšā, kā es vēlos redzēt priekšnesumu. Bet ir jāapskatās precīzi, to droši šonadēļ mēs, es jau nepacietībā gaidu, ka mēs to sāksim darīt, ka tiek svērt vaļā skatu un viss tās iespējas apskatītas, jā. Ko vēl un kā vēl jaudīgāk uztaisīt priekšnesumu tieši uz lielās skatos, tā kā, nu, ir jābūt priekšnesumam un tam ir jābūt pārliecinošam, lai mēs beidzot tiktu finālā. Par to, ko Eirovīzija mainīs tavā dzīvē, droši mēs maijā pēc tam runāsim, bet vai tagad tavos tuvākajos plānos nākas kaut kādas izmaiņas ievies, nezinu, varbūt kaut ko atcelt, pārplānot? Jā, diemžēl plānots aprīlī izdot albumu. Nu, diemžēl, es ļoti atvainojos, bet albums nāks ārā divas nedēļas pirms koncerta, tad pirmajā nedēļā augustā. Un šobrīd vienkārši tas sagatavošanās darbs Eirovīzijai ir tomēr primārs. Un paspēsim arī albumu pabeigt un nospēlēt to koncertu augustu vidū. Par pašu dziesmu vēl īsti runājot par Halo, par šo stāstu, cik daudz tajā ir no mūsu laika, no mūsu ēras, vispār tām aktuālajām pārdomām un izjūtām, cik daudz tas ir no tevis, cik daudz tas ir varbūt kaut kas no Latvijas. Es domāju, tieši kā to iznest kā Latvijas priekšnesumu uz lielās Eiropas skatuves. Kas būs tas? Kas ir tas kodols dziesmā? Nu, ar tiem, kas varbūt nav arī tajos vārdos daudz iedziļinājušies. Nu, ja man Ziedonis ir teicis, ir šausmīgi daudz patiesību, noiekt var, ja nav savējās. Tas ir tas, es teiktu, ka tas ir tas kodols,
kā es to sajūtu, šo dziesmu, šo vēstījumu par, par to, kas notiek apkārt un kā mēs redzam sevi starp visu šo notikumu gūzmu un cik reizēm tas viss pieriebis un kad gribas izlausties brīvībā un tad nāk ticība rītdienas cerības staram, ka viss būs labi. Kaut kādā vienā momentā vismaz mēs atkal pieredzēsim brīdi, kad viss ir labi. Tā ir tā mana bildīte, ko es redzu priekšā, kur es ķeros pie tā mazā komētas stariņa, lai tas aiznest tālāk mazliet par tumšajiem spēkiem. Es domāju, ka šī tava izstāstītā sentence drīz jau kļūst par mantru. Tu būsi spiest atkārtot tik daudzās intervijās un tik daudzas reizes. Es domāju, dažādiem arī Eiropas medijā un starptautiski. Tā kā, nu, varbūt ir kaut kādas pirmās jau sarunātas reizes, kad tev ir jānāk jāstāsti par sevi, par savu dziesmu. Jā, mums ir rītdien pirmā intervija ar Vivi vlogu. Un paldies viņiem. Jāsaka, ka viņi bija tie pirmie, kuri... Pat vēl pirms Supernovas finālista izziņošanas jau sāka spekulācijas, ka vai tik šī nebūs šī dziesma, kura pārstāvēs Latvijā Eirovīzijā. Un jāsaka viņiem paldies īpaši Viljamam, kurš uzrakstīja. Un tad rītdien mums ir tā pirmā saruna ar viņu. Jā. Nu, brīnišķīgi paldies, ka šorīt atnāca. Mēs, protams, arī novēlam ar to savu patiesību droši iet uz priekšu un nenojukt tajā visā notikumu virpulī, kas tagad droši vien vēl līdz pat mājiem sekos. Paldies jums. Turēsim īkšķus, cik stipri vien varēsim. Uz šo gaismu staru arī ejam, un lai tev viss izdodas. Paldies. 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 Paldies jums.